Sijā Top Food savu darbību uzsāka 2014. Gadā un ir vienīgais uzņēmums Latvijā, kas ražo kulpinātu un svaigu sieru uzkodas. Uzņēmumā ražotie sieri ir prasmīgu un atbildīgu siera meistaru roku darbs. Sierus gatavo no svaiga un augstvērtīga Latvijas piena. To gatavošanas procesā netiek pievienoti ne konservanti, ne garšas pastiprinātāji, un produktu kvalitāti apliecina zaļās karotītes sertifikāts. Šis būs lielisks našķis svētku reizēs, kā arī ātra un veselīga uzkoda ikdienas steigā. Siera garšas buķeta kļūst izteiktāka, ja to pasniedz istabas temperatūrā. Lai ēdienu padarītu pikantāku un interesantāku, iesakām sieru pievienot zupām, salātiem un sviestmaizēm. Kulpinātos sierus var lieliski izbaudīt ar alu un citiem iecienītiem dzērieniem. Nogaršojiet un izbaudiet mūsu oriģinālo siera bizi, kas ir īstens meistardarbs. Neparasti skaista bize no sapītiem siera diegiem, ko savām rokām darinājis siera meistars, piešķirot tai klasisko vai kulpinājuma garšu. Svētku rota būs siera pērlītes. Kulpinātas mozzarella siera bumbiņas ar izteikti maigu garšu, kas izkūst uz mēles. Un, gan lieliem, gan maziem, neaizmirstami siera našķi būs siera salmiņi un siera diegs, kā arī garšām daudzveidīgās kraukšķīgās siera uzkodas hrum-hrum. Lai siera pārbagāti un priecīgi svētki!